fighteri på tur. Gymnasiet var knä, ja. Mums Bahmanis māc. Mālā Ringo no turienes. Bahmanis? Jā, ir. Ir Bahmanis? Jā. Mums mācīja. Tu vai daudz! Jūs nelamājaties, tagad filmē. Tāpat to mums griezīs ārā. Negriezīs jums neko ārā. Krabi! Labs pītava! Krabi! Pēdējies ir krabi! Nu pēdējies! Ko es teicu, bumbu tālāk no šitajiem? Auris! Smirdi! Bet kas esam, es nespēlē tagad? Kas? Sastāvēties, viņš arī U11. Tas tur Imantas, kas to krebi rādi, viņš ir kaut kāds retards, man liekas. Kas? Tas tur, kas no Imantas rādi, to krebi, viņš kaut kāds retards, man liekas. Jā. Viņš ir no bērna. Kīs būs moments, kad viņu vaizīs esi? Plīs kā jau koļi. Plīs kā nīks. Plīs kā uzvēl gēbis. Augstāk tā. Eju pie Andri, viņam nospēlē, viņam vēc, viņam vienkārši nesam koļi. Jūlabāk sildoties. Pie viņš arī pats. Nu tā jau būsies. Čals futbols saka man. Давай, ņem! Izmet ārā no laukuma. Man pazudā ceļa bļodiņa. Ralf, paiet malā višiņa. Mums ir pirmā spēle uz 15. Es nezinu. Atblē. Tu spēlē nevis neko, ko nigojies. Sals man kūtas. Oi, es jau ir Jošīs. Tas vēstnēs Jošīs ir? Va tas heica pašu galā, ka papa iekšu. Nu. Va tas viņš tikai vienīgas izglāba par mani, vairs neviens. Pēc kaut kā skrīgi tāds. Es tas šaldu atpāt. Aizies, aiziet, savāciet to Andrei, lai nāk šurp jau. Andrejs buču. Dzird, draugi, aiziet pēc Andrejs, saka, lai nāk šurp jau. Un naudi nepiš laukumu. Tu pats pa viņu spēlēs tūlītās. Gerai, važiūrėjau. Tas lūks? Auta! Auta, lai! Tas ir tie atei! Auta!
Pāri pie malā. Evi to punci. Gustavs otpus jāskatās. Mālu, plīsko! Plīsko, mālu! Mālu skatāties! Aizēj pasaki, lai Gustavs vispār nestāst spēli. Aizskan fiksi pasaki. Ko Gustavs? Vispār citu pusi skatās spēles laikā. Nē, Nikita, nē. Aizsiet, līdz vārķi, mīdzo plīsko! Plīsko! Ko tu tev lielīt?
Gustā normāli nostājies līnijā ar visiem. Nika nostājies normāli. Vēj, tu tiesnesis, lai viņš skriet! Tiesnesis kārtā! Aizsardzības līnija nolika! Aizsardzības līnija nolika! Renē, uz mailu pāri! Caurums, Renē! Renē, caurums! Renē, caurums! Bļaļ! Nostāties aizsardzības līnijā, uz to pusi arī paiet kāds. Gustav! Gustav! Ko tu dari?